Nakts Ukrainā. Dienvidu apgabala mobilā grupa pozīcijās. Ar milzu prožektoriem, kas pāršķeļ tumšās debesis, karavīri cenšas izgaismot laukumu, kurā jāparādās ienaidnieka raidītajiem droniem. Ložmetē strādā. Tas ir uzdevums, kas prasa milzu pacietību, koncentrēšanos, precizitāti, jo droni ir pietiekami ātri un var nest postījumus lielā apgabalā. Nakts ir laiks, ka dronu uzbrukumi pilsētām arī Odesai ir visvairāk. To mērķis ir gan ostu infrastruktūra, gan uzņēmumi, gan dzīvojamie nami. Karavīrs stāsta, brīdī, kad acis pievēršas debesīm, iestājas mednieka instinkts un stresa līmenis ir ļoti augsts, saprotot, ka virs pašu cilvēkiem ir nāves nesējs. Teikšu tā, ka ienaidnieks ir viltīgs, jo katru reizi maina taktiku un mēģina izvairīties. Viņi ļoti iespējams izspiego mūsu pozīcijas, cenšas mūs apiet, bet mēs esam veiklāki, mobilāki, tam apmācīti. Un mums ir uzdevums, un pats galvenais, mēs sargājam savas zemes debesis. Neba, povітряного простору нашої держави, держави України. Загалом тактика в них залишається сталою. Galvenā viņu taktika ir palikusi tā pati, un tas ir terors. Protams, ienaidnieks cenšas apiet un apgrūtināt mūsu pretgaisa aizsardzības sistēmu darbību. Taču mēs redzam, ka pat labam dronus visbiežāk laiž no jūras puses, tā kā ūdens slāpē troksni. Un tāpēc tos triecienam sagatavo Melnās jūras akvatorijā. Krievijas armija Odesā izmanto arī tā sauktos kombinētos uzbrukumus, kad kopā ar droniem tiek palaistas arī raķetes, lai trieciens un postījumi būtu pēc iespējas lielāki. Ukrainas dienvidi, diemžēl, ir viens no ienaidnieka prioritāriem reģioniem, un tas nozīmē, ka cieš arī infrastruktūra, tajā skaitā ostas, un viņiem nedod mieru graudu koridors. Uzbrukumi ir tik intensīvi, ka mobilajām grupām būtu svarīgs sabiedroto atbalsts. Ir brīži, kad jūtam, ka mums pietrūkst termovizori, nakts redzamības iekārtas, lielāka kalibra ieroči. Arī tādus reizēm gribētos. Oleksandram Kolominam, kurš vada mobilo grupu, segvārds ir deputāts un nevelti, jo pirms kara viņš bija deputāts vienā no Odesas apgabala pašvaldībām. Man tas bija ārkārtīgi grūti, jo no vienas puses es jūtos atbildīgs par savu pašvaldību, par savu ģimeni, bērniem. Sākumā es pabiju visos mūsu daudzstāvu māju pagrabos, lai pats savām acīm pārliecinātos, ka cilvēkiem ir kur patvērties, ja ir uzlidojumi. Un tad es nolēmu savu vietu uz laiku atdot citam cilvēkam un pats pieteicos armijā. Kad nakts darbs beidzies, mobilā grupa atgriežas savās sākuma pozīcijās, gatava trauksmei, un līdz ar to darbam 24 stundas diennaktī.